2021. gads, kāds tas bijis? Visai raibs, dīvains un neparedzams, kurā nav trūcis jaunu izaicinājumu un radošu meklējumu. Pērn bijušie Lejas Kurzemes 8 novadi kļuva par vienu lielu Dienvidu Kurzemes novadu, taču neraugoties uz iespaidīgo reformu, aizvadītais gads iegājis vēsturē arī ar kultūrvēsturiski nozīmīgiem notikumiem un pasākumiem. Ar mērķtiecīgu un neatlaidīgu darbu sapņiem un iecerēm ir lemts piepildīties. Lēļu māksliniekam un koka darbu lietpratējam Pēterim Trupam pandēmijas laikā izdevies īstenot senlolotu sapni par paliekošām vērtībām, radot 11 metru augstu ozolkoka latvisko spēka zīmju stabu, kas tagad stalt izslējies grobiņā Ālandes upes ielokā. Sajūtas ir fantastisks. Es domāju, mēs visi kopā, kas ir iesaistīti pie šīs stāba tapšanas, mēs esam ļoti labi pastrādājuši. Zīmju stabā iekaltas 12 pašas spēcīgākās zīmes – materiālajam, līdzsvaram, garīgajam līmenim. Taču, lai tās darbotos, zīmju stabs tiek īpaši iesvētīts un iestiprināts. Ziets ir mīlestības plaukums. Ziedot ir mīlestībā dot. Un es plūcu ābeles ziedu, mātes koka ziedu. Kā arī pats darba autors saka, bez vecākiem mēs nebūtu. Tad, lai ik lietu, ko mēs iesākam, darīt ar mīlestību. Bet visu vajag darīt ar spēku. Mums vajag arī to miesu un fizisko veselību. Tādēļ ir rudzu maize. Rudzmaizes gabaliņš, ko ziedojam miesiskai veselībai. Treju dzīpariņu vijums, ko mēs ziedojam garīgai veselībai. Un tas mīlestības plūkums, tas dzīvais, tai dzīvībai. Cilvēki šeit arī varēs kādus īpašus notikumus veikt, kā piemēram meitas var sapīt vainagas un nolikt pie aka zīmes, aka ir mājas svētības zīme. Un tad cauri gadam no agra pavasara līdz vēlam rudenim meitas vai sievas var ziedot ziedu vainagu kā dāvanu, kā simbolisku zīmi, kā atgādinājumu par veselumu. Jo tā taču arī ir zīme, tas vainaga veselums, un šeit var izdziedāties, šeit var arī paklusēt. Un Latviju zīmes stabs atgādina, ka ir baltu zīmes, tās nav tikai latviešiem, tās ir daudz plašāk, jo valoda varbūt ierobežo kāda tautas robeža, bet zīmes iet plašāk, jo tās... Vai aizbrauc uz Grūziju, vai aizbrauc uz Skandināviju, tās pašas zīmes mums ir priekšā, viņas iet pāri robežām, tās ir vienojošas. Kam tie zirgi, kam tie rati, pie saulītes tam tur bija? Dievā zirgi, dievā rati, vai saulīti, iesēdam. Dievā zirgi, dievā rati, vai saulīti, iesēdam. Mēnes ņēma saules meitu, aicina mani, vēdējos. Mēnes ņēma saules meitu,
Nelielais Krotes ciems Priekules novada Bunkas pagastā var lepoties ar diviem izciliem novadniekiem – valodnieku Ati Kronvaldu un dzejnieku Alfredu Krūkli. Ciema bibliotekā izveidots iespaidīgs abu dzimtu koks, kas savijies vienā, jo, kā izrādās, abus saista itin tuva radniecība. Alfreda Krūkļa vecmamma bijusi Ata Kronvalda māsa. Sanāk tā, ka tie senāk zināmie Ata Kronvalda un līdz ar to Alfreda Krūkļa senči jau Krotē ir dzīvojuši no 1750. Gada. Pirms 100 gadiem, 1921. Gada 11. Maijā, Krotē būdniekos mūžas kalpu ģimenē dzimis dzejnieks Alfreds Krūklis. Gleznaina apkārtne jau no mazotnes rosinājusi nākošā dzejnieka iztēli. Diemžēl kara laikā mājas nopostītas. Mūsdienās par to esamību liecina vien mājvietas pamati, arī piemiņas plāksne – un pirms pāris gadiem iestādītā mežrozīte, kas savus ziedus raisīs vasaras vidū. Alfreds Krūklis ir vairāk nekā 500 tautā iemīļotu estrādes dziesmu tekstu autors. Viņa radošajā pūrā 25 grāmatas, gan dzejas izlases, gan prozas darbi. Krotenieki lepojas ar savu novadnieku, arī pats Alfreds Krūklis visus savus dzīves gadus uzturējis saikni ar dzimto Kroti, kur aizritējusi bērnības, skolas gadi un agrās jaunības laiks. Senlietu krātuvē glabājas unikālas liecības, kas stāsta par dzejnieka personību, visvairāk te fotogrāfiju, apsveikumu un vēstuļu. Šeit ir dzejoļi, kuri nekur iepriekš, nu, kur vispār nekur nav publicēti arī. Te ir viņa tādas ilustrācijas. Te ir arī, piemēram, dzejolis Krotes parkā. Tā ir tāda ļoti īpaša grāmatiņa, unikāla, kura nekur citur nav apskatāma un pieejama kā vien šeit. Pēdējo reizi Alfreds Krūklis Krotē viesojies dzejas dienās 1987. Gadā. Tolaik tikšanās ar dzejas draugiem un novadniekiem bijusi zem leģendārās mežābeles pie akmens sola un galda. Šeit bija pilns ar beņķiem, un viss ceļš bija pilns ar beņķiem, un ļauži te sēdēja tur līdz tai vietai. Un es Krotē nodzīvojis ilgu laiku, pirmo reizi tā redzēju, ka visādu vecumu ļaudis bija sanākuši klausīties uz dzejnieku. Lai tradīcijas nezustu, tās ir jākopj un Krotes ļaudis to prot. Līdz šim, vairāk nekā 10 gadu garumā, maijā, zem dziesmās apdziedātās ziedošās mežābeles pulcējušies Alfreda Krūkļa dzejas mīļotāji. Diemžēl šogad pandēmijas dēļ dzejnieka simtgadēji iecerētais plaša mēroga pasākums izpalika. Tomēr dzeja un dziesmas mākslinieku izpildījumā tika skandētas. Diemžēl laika apstākļu dēļ ne zem ābeles, bet gan skolas sporta hallē. Tas paliks par atmiņu video formātā. Tāpat par atmiņu paliks arī izdevniecības Jumova tikko izdotā Alfreda Krūkļa dzejoļu izlase, kam ziedi mežābele. Šogad, atšķirībā no citiem gadiem, Krūkļa mežābelē vārtājas upes krastā vien pāris ziedu. Varbūt tā ir kāda īpaša zīme, kāda norāde un vēstījums no paša dzejnieka. Vecais Krūkļa laiks un tie vecie Krūkļa ļaudis tie ir aizgājuši, un tagad jaunie ļaudis uztver Krūkļa savādāk, bet viņi vairāk caur dziesmu, caur mūziku, un tur ir tā sintēze Pauls un Krūklis kopā, un mūzika un Krūkļa dzeja kopā, un tas ir tas, kas varbūt mūsdienās ir vajadzīgs, un šo vai tā tas Krūklis nezudīs, te viņa vārdi nezudīs, tā mežrozīte nezudīs, jo redz, ka taisa kaut rimeikus taisa, un tāpat dziesma nenosalst, ir atkal mazliet savādāk, nu,
tas viss jau paliek. Un tieši tāpēc simtgadē ābele neziedēja, jo šis ir pārmaiņu punkts. Nākošajā gadā būs ļoti daudz atbrauciet, redzēsiet. Pašā aizputes centrā atrodas Amalienburgas muiža, kas aizputniekiem vairāk pazīstama un zināma kā bankas māja. Tur pat 30 gadus tā stāvējusi tukša un pamesta, taču pēdējos divus gadus tā piedzīvo savu atdzimšanu, jo muižā saimnieko biedrība Amalienburga ar uzņēmīgo mākslinieci Martu Gailu priekšgalā. Viņai misija ir sabiedrībai pieejamāka. Augusta 2. Sestdienā Amalienburgas muiža aicināja uz pirmajiem papīra svētkiem. Ideja par papīra svētkiem man jau ir gadus 10. Kādreiz man bija papīra veikliņš Rīgas centrā, un tad tā ideja beidzās vienu dienu, un ar banku viņi ir atzimusi. Viņi ir atzimusi, un man likās, šī ir vislieliskā piemērotākā vieta, kur es atkal varu atgriezties pie stāstu par papīru, stāstīt tālāk bērniem, pieaugušiem, parādīt papīra īpašības, iespējas, un tad apkopoju apdruku, kā papīrs rodās, seno zīmogu laku liešanas procesu. Tie ir tādi mazi ieskatiņi papīra procesa vēsturē. Ar domu, ka katru gadu varētu būt tāds pasākums. Papīra svētkos ik vienam iespēja apgūt kādas jaunas prasmes. Nu, piemēram, izliet papīru un izveidot īpašas glezniņas. Sākumā ir rekur maisā. Rekur ir. Tātad zero waste, upcycled. Tie visi skaistie vārdiņi attiecās uz šiem te. Tā ir otra dzīve, papīram otra dzīve. Tātad divi rāmji vajadzīgi, virsrāmīts un apakšrāmīts. Nu, ļoti vienkārši, kā nu kurais, ja? Tātad, teiksim, mākslinieciskām lietām tāds biezāks. Nu, papīram, teiksim, rakstām papīram vai citam, kam tā kā plānāks. Nu, šis jau tāds pamatīgs, te jau mēs varam lielās puķes ielikt iekšā. Pirmajos papīra svētkos arī sen aizmirsta nodarbe, proti vēstuļu rakstīšana un to aizzīmogošana ar pavisam īstu zīmoglaku, lai sagādātu prieku sev un vēstules saņēmējam. Ir 2021. Gada 21. Augusta pievakare, taču pumsātu muižā šķiet, esam nokļuvuši citā, kādā senākā gadsimtā. Muižas pagalmā pārsteidz grēzni pušķots mielasta galds. Pa plašo pagalmu un parku pastaigājas dāmas un kungi smalkos tērpos. Gaisā virmo netverami pacilājoši romantiskas noskaņas. Kā nu ne? Ir taču dubulti svētki. Pumsātu muižas kungu mājai 201., bet Mežupes pamatskolai 60. Jubilēja, kas pulcē viesus no tuvākas un tālākas apkārtnes. Klusināti romantisko vakara gaisotni pāršķeļ zirgu pakavu troksnis. Uz muižas svētkiem ieradies pats barons ar baronesi, kopā ar muižas skrīveri, seno rakstu un dokumentu pārzini. Ar aplausiem, ar aplausiem! Thank you.
zemes reforma. Baroni tad aizbrauca no Latvijas, zeme nonāca valsts īpašumā, arī Purmsātu muiža. 1935. Gads. Purmsātu septiņgadīgās skolas kolektīvs iekārtojas jaunās telpās. Bijušajā Purmsātu muižas kungu namā. Pamatskola Purmsātu muižas namā darbojās no 1935. Līdz 1962. Gadam. 60 gadu garumā skola arī dēvēta dažādi. Purmsātu palīgskola ar internātu, Purmsātu internāta palīgskola, Purmsātu speciālā internāta pamatskola, bet šodien Mežupes pamatskola. Kā jau jubilejās pieklājas, dāvanas un ziedus, arī pateicības vārdus par pašaizliedzīgo darbu, saņem skolas bijušie un esošie pedagogi, arī tehniskie darbinieki. Pateicoties skolai, muiža dzīvo un mirds savā krāšņumā. Skaista muiža tapa pagājušu vasaru, tātad uz muižu tieši 200 gadi. Mums tapa brīnišķīgi atjaunot šī skaistā ēka. Un visu šo gadu un šovasar mēs to baudām un ar prieku gatavojamies šim pasākumam un iesaistījās kolektīvs un apkārtie iedzīvotāji. Un ļoti tiešām liels atbalsts bija no visiem. Un visiem tas ir ļoti būtiski un nozīmīgi, ka mēs šeit vēl pastāvam, ka mēs šo ēku kopjam. Un ka šeit var nākt bērni un ka te viss attīstās pagaidām un notiek, tas ir ļoti būtiski. Pašā Leišmalē nelielais Gramzes pagasts var lepoties ar savu vēsturi un saviem dižgariem, kas šogad īpaši godā celti. Tā šovasar plaši izskanējušais Liepājas simfoniskā orķestra iedibinātais Dienvidkurzemes festivāls Rimbinieks veltīts Gramzes pagasta aizvīķos dzimušajam mācītājam, sabiedriskajam darbiniekam un ilgadējam Liepājas domas priekšsēdētājam Evaldam Rimbiniekam. Otrs dižvīrs ir skolotājs, rakstnieks un dzejnieks Sudrabu Edžus, kurš Gramzes pamatskolā 19. 20. Gadsimta mijā nostrādājis turpat 20 gadus. Šobrīd skolas ēkā ierīkots pansionāts un piemiņas plāksne vienmēr būs kā atgādinājums par vēstures faktiem, par aizgājušajiem laikiem. Nekā vairāk nesacīšu, kā tikai vien proti man tur debesī ir viena daļa, daļa balta ļoti. Septembrī Sudraba Edžus 161. Dzimšanas dienā pie bijušās Gramzes pamatskolas ēkas tiek atklāta ne tikai piemiņas plāksne, bet arī literārā mākslas taka, turpat blakus esošajā meža parkā. Šogad stāstam Dūlais Dauka aprit 120 gadi. Sudrabu Edžus uzrakstījis vēl citus darbus, bet Dūlais Dauka tiek izdots atkal un atkal, gan latviešu valodā, gan citautu valodās. Stāsts iesakņojies vairāku paaudžu lasītāju atmiņās. Zīmīgi ir tas, ka Sudrabu Edžus šo stāstu ir radījis laikā, kad strādāja šeit pat Gramzdas skolā. Gramzdā kustība neapstājas un Dūlā Dauka gars te dzīvo. Tagad pavisam uzskatāmi. Tas iemiesojies sešās lielformāta gleznās, kas izvietotas 2 km garajā meža parka takā. Pirmais ir Sudraba Edžus portrets, kura autors ir francūzis Kilians Fouquet, kurš pavisam nesen dzīvo Latvijā
un kuram šāda veida darbs bijis liels izaicinājums. Ja es uzskatu, ka tad, kad Dauga aizgāja pa ledu uz horizontu, pēc tam sākās negaiss, šis ledus sadalījās gabalos, un Dauga bija uz vienu no šiem gabaliem. Bet, palasot citus sudrabēģa darbus, es esmu ievērojis, ka neviens galvenais varonis neiet bojā. Neviens no galvenajiem varoņiem bojā neiet. Iet kaut kāds tur otrais pēc kārtas, vai kurš ir svarīgs, bet ne galvenais. Tāpēc Dūlais Dauga arī noteikti palika dzīves. Tur nav rakstīts, ka viņš aizgāja bojā. Sāksim ar to, ka mani sauc Rolands. Un par šo darbu pastāstīt. Nu, šis darbs īstenībā nemaz tik viegli nenāc, jo tas darbs pats par sevi ir kā eksperiments. Tehnikas ziņā, jo es pirmo reizi šādā tehnikā arī veidoju šādu veidu darbu un šādā formātā. Un par pašu darbu domājot, lasot Dūlo Daugu, es domāju, ka nu, viņš pats dzīvo tā kā nedaudz savā pasaulē. Tie punkti tā kā neļauj piesiet atsigaudai vienai lietai. Un ar to raibumu es tā kā to asociēju ar to viņa dzīves gāju. Jūs varat ieskatīties, te jūs varat arī sudrabēģus rokrakstu ieraudzīt. Varbūt arī kaut ko izlasīt. To viņa vēsti. Ņemot vairāk, ka es ārkārtīgi sen nebija vispār neko radošu darījus, tikai pie datoru vien sēžot, daisot mākslu, tad šis bija ritīgs izaicinājums pēc tik ilgiem gadiem kaut ko arī paņemt ar krāsu not. Tās ir sajūtas, kas ģenētiski tiek pārmantotas Daugā, kurš tad mēģina savu pasauli savienot ar āru pasauli un vēl nav skaidrībā, kas kuru aizsēdz un kas kuru vēl slēpjās. Tas izdibinājumu un jaunatklājēja gars, man liekas, kad ir ļoti vērtīgs un saglabājums visā mūža garumā, lai mēs pēc kaut kā tiektos, kaut ko meklētu. Tāpēc Daugas pasauli ir mazliet apgāsta otrādi, jo zināmā mērā viņam ir jāpārvērt sevi vispirmām kārtām. Mums ir jāatklāj mūsu dižgari, kas ir mūsu šeit dzimuši, auguši un veidojuši mūsu kultūru un vispār dzīvi kā tādu. Ja? Un iedvesmojoties no viņiem, arī mēs varbūt kāds no varbūt mākslinieki vēl kaut kā būs, kur ir, par kuru runās arī nākotnē. Pie dieviņa gari, galdi, gari, galdi, tur sēž pat mīļā mara, mīļā mara. Pie dieviņa gari, galdi, gari, galdi, tur sēž pat mīļā mara, mīļā. Tur sēž pati mīļā mara, mīļā mara. Pilvainītes rakstīdama, rakstīdama.